Mēs uzliksim sev jaunu mērķi. Jānopelna miljonu. Kaut kādā vienā brīdī bija 4 uzņēmumi, no kuriem neviens neko nepelnīja. Tu saproti, tu esi tikko iznācis no bankrota, neviens neko nepelna. Daudz darbs. Man piedzimst 2. bērns. Es tirgoju siltumnīcu Amerikā, es varu atzīties visiem. Pirmie biznesi, bankrots, pirmie bērni. Pirmais bizness, pirmais gads miljonus, otrais gads 2 miljoni, trešais gads 3 miljoni. Un trešajā gadā man zvana viens klients, ka klausies, to nevarēšu samaksāt rēķinu. Un man tajā gadā kaut kādu 500 000 nesamaksāja. To visu naudu reinvestēt un augt, nevis noņemties ar kaut kādām nodokļu nomaksām. Tie, kas visi sāk biznesu pirmajā dienā, ja tev ir kāds partneris, ko es iesaku, lai viņš ir, arī skatos uz tiem Latvijas online veikaliem, un viņi grib vienu cilvēku, kas viņiem izdara visu. Viņi nesaprot, ka tas ir 5, 6, 7, 10 cilvēku darbs. Mēs jau sākam ikā. Ja? Lai mēs sākām runāt jau, vai uzņēmēja darbība ir grūta vai viegla. Ja? Tev liekas, ka viegli? Es teiktu, ka tā kā tu runāji par to Dončiču, ja? Ka tie 3 metieni, ko viņš iemet pret Latviju, likās. Izskatījās viegli. Jā, izskatījās super viegli. Bet kā viņš līdz viņiem nonāca? Tur droši vien bija kaut kāds smagāks darbiņš iekšā. Es domāju, arī vai tas nav par, tādā brīdī tas ir viegli, tad, kad tu atradzi to savu autentisko kaut kādu vietu dzīvē, kas tev labi sanāk, kas citiem noder un kas rada kaut kādu vērtību, bet tas nav konfliktā ar tavu, iekšējiem talantiem, prasmēm, pasaules uzskatu, tad tas nāk vieglāk, jo tu neej pret strauju, pret skabargu, neej pats sev. Un tad varbūt tas jūtās vieglāk. Tā, ja tu esi dzīves basketbols, bet nodarbojies ar, airēšanu, tad tev tā airēšana nāk grūti, bet pamēģināt to ceļu. Tāpat jau tas grūtības ir jāpārvar, bet tas tev nāk dabiskāk. Varbūt tu esi, pēc dabas uzņēmējs, un tādēļ tev liekas, ka tas ir viegli. Es gribētu redzēt, kur tos uzņēmējs audzē, kur tā daba viņus rada. Bet noteikti, ka, ja uzņēmējiem, viņiem, kas ir galvenais riska tolerance, spēja uzņemties milzīgus riskus. To droši vien var uztrenēt, uzņemoties tos riskus. Ja mēs agrāk uzņēmāmies riskus un mēs nesām personīgi no A līdz Z to smagumu un domājām, ja mēs viņu nesīsim, ja mēs būsim par viņu atbildīgi, tad mēs viņu, mēs viņu attaisnosim to risku, ko mēs uzņemamies. Tad tagad, kad mēs runājam par miljoniem, es redzu, ka tu uzņemies risku, tu pasaki, te būs šāds notikums, te notiks kaut kādas lietas, bet tu to risku kaut kā ļoti kvalitatīvi spēj sadalīt pa citiem cilvēkiem, kuri tevi aizved līdz turienei, līdz tam rezultātam, kur tu esi uzņēmies. Tad, kad tu sāc, tad tu paņem risku un tu pats visu iznesi, jo tu esi tas kamielis, kas visu nones. Bet tur ir tas grūtums, ka tu to visu paņem uz sevīm, aiziet šitajā te un sāc rakt. Un man liekas, ka kaut kādā brīdī tā spriedze un tas risks un tas viss tevi tik ļoti apēd. Ar bērniem to var ļoti labi redzēt, ka tu vienā brīdī, labi, viss es padodos. Tad, kad tu padodies, tad sākās, man liekas, tas vieglums. Varbūt tas ir nevis tāda vārdu spēle, ko katrs kur vārdu saproti, vai tas ir smagi vai grūti. Pieņemsim, ir lietas, kuras ir vieglums, kā pretējo, bet tam vieglumam pretējais vārds ir smagi, nevis grūti. Tas var būt grūti, bet forši. Kad tu aizies zālī, tu spied, tas ir grūti, bet tas ir tā patīkama sajūta. Bet tas nav tā, ka tu ar tādu smagumu tu ej un dari. Es piekrītu, ka tu vari celt smagu stieni, pieņemsim, vai arī biznesā celt smagu lielu naudu. Un tu vari saprast, ka tas ir grūti, kaifu no tā. Tas ir sarežģīti, bet tu vari kaifot no tā, ka tu vari tagad pacelt to, ka tu vari to tagad izdarīt. Tu nezini, kāds būs rezultāts, tu nezini, vai tas izdosies, bet tu noķer kaifu tajā, man ienāca 500 000 kontā. Un tu noķer to kaifu, nevis tāds, kā atpelnīt to visu. Kad tu izej ārā no tās, tas varētu. Ja mēs sākām runāt par to tādēļ, ka tu teici, kad strādāt fokusēt 1,5 stundu dienā ir cits sajūta nekā 8-10 stundas, un tu vienkārši jūties pēc tam grūti, smagi nogurs. Jā, mēs runājam par to, kur bija tā pārēja no tā, ka tu mautas tur pa visiem, izdari visu, un tad tu pārēji uz to tādu riktīgu uzņēmēju darbības vaibu, un tu saproti, ka tev jau īstenībā, kā tas pats Buffets teica, tev vismaz viena lieta katru dienu ir jāizdara, kaut kāds viens pagrieziens kaut kāds jāpaveic, viens uzlabojums jāizdara tajā, ko tu dari. Un ja tu tā dari katru dienu, tev sanāk 365 uzlabojumi gadā. Un principā, ja tu
Jo ir ļoti grūti tev no tās smagi strādājošā uzņēmēja, kas strādā 10, 12, 16 stundas, pāriet uz to, ka es šodien izmainīju pogas, tur uzrakstu mājaslapā, biznesa tur, nezinu, 0,05% labāk tagad performēs. Un es varu pateikt sev paldies, tu esi labu darbiņu izdarījis, tagad padzīvojies ar bērniem, aizēju uz džimu, padari kaut ko priekš sevīm, lai tev atnāktu tā nākamā doma, tā nākamā ideja. Jā, bet mans jautājums bija tad, vai tu vari ar tādu vieglumu paņemt to logu un pauzi, ja tu neesi to naudu vēl nopelnījis. Ja tev ir jau kaut kāds bufers, ka tu vari tā droši tagad izdarīt, tad paņem to pauzi, tad atkal darīt, bet ja tev ir vēl jātiek līdz tam pirmajam līmenim, ka tu gribi to drošību kaut kādu vai sajūt, ka tagad esmu nopelnījis, paņem pauzi. Te mēs atgriežamies pie tā autentiskuma, kur tu runāji. Manuprāt, tad, kad iet sūdīgi, ir jāatslābinās. Tad, kad iet labi, ir jāturpina maukt. Pasaka vēlreiz. Tad, kad iet sūdīgi, ir jāatslābinās. Jo, ja tu dari 100 reizes lietu, un tev nekas nesanāk, moši aizbrauc uz bīču vienu dienu, pavadi, varbūt tev atnāk tur savu ideju, nezinu, pavadi stundu ilgāk šodien ar bērniem, padari kaut ko, kas tev izvēl ārā nedaudz no tās rutīnas. Un tev atnāks ar kaut kādu vienu domu, kaut kādu vienu ideju, kas varētu pamainīt. Man ir tik daudz bijušas idejas, ka mēs ieviešam vienu lietu, un viņi vienkārši 90 grādu pagriež biznesu vai 180 grādi. Un man liekas, ka te ir tas lielais, man liekas, mūsu sajauktais prāts, kurš domā, ka, ja tu neesi nopelnījis, es arī, pieņemsim, neesmu nopelnījis. Ja mēs tā ņemam, labi, kontā nauda ir, bet, ja man, pieņemsim, nezinu, tur ir neveiksmīgi 3 sezonas teikt uz priekšu, tas jau neko neataisno. Bet tas, ka tu neesi kaut ko izdarījis, nenozīmē, ka tev tagad jāstrādā vissmagāk par visiem. Jā, tā ir interesanta tēma, jo mēs arī, man kolēģis teica tādu labu piemēru, kad reizēm tās lietas, kas mums nāk dabīgi, mums viņas arī nāk viegli, un mums uz to vajadzētu darīt vairāk. Bet mums liekas, ka, ja tas man nāk tik viegli, tad tam nav nekāda vērtība, un tu sāc darīt tās grūtās lietas, kas tev grūti sanāk, tev nav paredzēts, un citi saka, kāpēc vispār to dari? Un, kad mēs varam atrast katrs, kas ir tas, kas tev sanāk viegli un darīt to vairāk, tad tas īstenībā ir tas, ko citi tevī novērtē, un pēc tam tu arī par to var nopelnīt. No otras puses, ir grūta lieta, ja tu viņu izdari, tad iespējams arī citam cilvēkam tas ir tikpat grūti. Un, ja tu tiec pār tam kalnam, tad tu esi par to kalnu tiesu priekšā kaut kādam konkurentam vai citam. Un tas ir tāds, nezinu, vai pretruns vai divas paralēlas domas, kuras tādas laik mēģina risināt. Iedomājies, ja tu to saliec kopā, ka tu tiec pāri kalnam un tev vēl ļoti patīk to, ko tu dari. Un te ir tas lielais noslēpums, man liekas, kas atšķir tevi no kaut kāda vidēja sasnieguma vai zemes sasnieguma, ir tas, ka tu savieno to, ka tev kaut kas ļoti labi sanāk, cilvēki tajā tev novērtē, un tu noeji, un tu pārēji tam kalnam, un tu esi priekšā to, jo tu, kad pāries pāri kalnam, tur būs 3 reizes lielāks kalns priekšā. Nebūs jau mazāks. Mazāks jau nebūs. Bet vienkārši tas prieks, tas vieglums, tas rezultāts, kur tu būsi sasniegts, tāpēc, ka tu to būsi izdarījis caur vieglumu tāpat, pastrādājot, tev vienkārši motivēs iet pāri tam nākamajam kalnam. Labi, aizējām augšā parunāt, kad vispār vērts tevī klausīties par naudu. Aizējām, tur apsēžamies. Es iegāju mājaslapā gotovs.com, un tur bija interesanti. Man patika, ka tev bija salikts tas tavu vēstures timelines, ko par tevi ir vērts uzzināt, sākot no 1988. gada, ja, kad tu piedzimi. Jā, bija tāda lieta. Bija tāda lieta. Pirmie biznesi, bankrots, pirmie bērni, pirmie miljoni. Un tā kā es varbūt visam neiešu cauri, bet tev šobrīd ir 4 bērni. Procesā uz 5, ja, cik es skatījos. Man ir jādabū private jets, un tad es varēšu 5 dabūt. Tā tas strādā. Nē, vienkārši ērtāk ir visiem ceļot ar private jetu. Bet jau tu darbojies uzņēmējdarbībā vairāk kā 10 gadus. Es iepazinos ar sievu, mēs strādājam vienā darbvietā 13. gadā. Es aizgāju prom no tā darba, uztaisīju tieši tādu pašu kompāniju savējo 14. gadā. Kas tā ir, kas par biznesu? Loģistika mums bija. Mēs meklējām vienkārši cilvēks, kam vajag aizvest no punktu A uz punktu B preces. Un atradām klientu, kam to vajag izdarīt, un atradām lētāk kādu, kas to var izdarīt, un to starpību savācām sev kā peļņu. Un tad mēs iepazināmies arī ar sievu tajā 14. gadā. Tā kā man tāda kopdzīve ar sievu ir tikpat ilga, cik es esmu biznesā iekšā.
Okay, un tad tev pa vidu vēl rakstīt, tev izdevās nobankrutēt? Jā, man bija tas pirmais bizness, pirmais gads miljonus, otrais gads 2 miljoni, trešais gads 3 miljoni. Un trešajā gadā man zvana viens klients, ka klausies, to nevarēšu samaksāt rēķinu. Tajā brīdī viņš man kaut kādi ap 200,000 bija parādā. Un man tajā gadā kaut kādu 500,000 nesamaksāja. Loģistikā peļņa, tur, kas paliek pāri, ir varbūt 5 līdz 7%. Tad līdz ar to tu saproti, ka tev visu peļņu plus kaut kādu vēl līdzekļus nesamaksā. Diezgan ātri beidzās viss. Nē, zini kā, godīgi sakot, ja es būtu, mēs droši vien vēl par to runāsim, bet tā pieredze man palīdzēja, pieņemsim, izbraukt manu pagājušo gadu. Jo pagājušo gadu bija ļoti interesanti. Ja es būtu risinājis tās problēmas tajā brīdī, kad man uzmeta, es būtu atrisinājis, jo biznesa auga, viņam bija potenciāls, viss ar viņu bija kārtībā. Problēma bija tāda, ka es to sāku risināt pēc pusgada, kad tas apjoms, kas iztrūka tās naudas, viņš sāka reāli fiziski traucēt strādāt. Ka tu nevari samaksāt laikā kaut kādus rēķinus. Sākās. Un tā niša, kurā mēs bijām, viņiem ir tādas vietas, kur viņi tusē, un par to, ka tu tur kavē kaut kādas rēķina atmaksas, ļoti ātri izplatās tā ziņa. Un līdz ar to tev beidzās iespēja iegūt tos transportniekus. Gan pašiem arī jau savas mašīnas un tā, bet 98% biznesa tāpat bija. Mēs meklējam citus, kas mums ved. Un viņi tik ātri izplatījās, ka tajā brīdī, kad tu pēc pusgada sāc risināt tos jautājumus, viņš jau ir pavēlu nedaudz. Labi, tu sāki ar to loģistiku, bet tu esi pa šiem 10 gadiem pamēģinājis visādas biznesus un tirgot visu kaut ko. Jā, pēc loģistikas es biju saskatījies YouTube video, ka vajag daudz biznesu. Es sapratu, loģistika man izbeidzās, bankrots, un es uzliku sev jaunu mērķi. Jānopelna miljonus. Es sapratu, ka es nopelnīšu miljonus, varēšu visiem visu samaksāt, visu aizmirst, sākt jaunu lapu. Es uzliku sev to mērķi, un, protams, jāmeklē internetā informācija, kā miljonu nopelnīt. Un visi saka, jābūt daudz biznesiem. Viņi aizmirst pateikt, ka tev ir jābūt pelnošiem daudz biznesiem. Ja? Un es nopirku no krieviem frančīzi, man bija interjeru dizaina salons Rīgā. Es nopirku alus brūzi, un mēs brūvējām alu Madonā. Man vēl projām bija kaut kas ar loģistiku, tur notika kaut kādi projekti. Un bija, man liekas, vēl kaut kas, ko es jau vairs neatceros. Bija kaut kādā vienā brīdī 4 uzņēmumi, no kuriem neviens neko nepelnīja. Tur saproti, tu esi tikko iznācis no bankrota, neviens neko nepelna. Daudz darbs. Man piedzims 2. bērns. Tas viss bija vienā, un tas bija tāds intensīvais brīdis manā dzīvē. Kas tev pastūmis priekš tajā brīdī? Es domāju, ka ģimene. Es domāju, ka tas, ka man bija tā bērni, kad man bija tā atbildība, ka tev nav opcija padoties. Un tagad, kad es skatos atpakaļ uz jebkuru uzņēmēju vai uz jebkuru jauno džeku, kas nāk man kaut ko prasīt, es viņam saku, vienkārši padoties nav opcija. Un tā padošanās ir vienīgais, kas tev garantē to, ka tev nesanāks. Ja tu nepadodies, tas ļoti primitīvi skan, bet tas arī ir, ka tu nepadodies. Un tad manā brīdī tā nepadošanās bija tā ģimene. Jo es sapratu, ka es gribu priekš viņiem private jetus, es gribu viņus lidināt pa pasauli, es gribu pārvērties uz jaunām valstīm, internacionālas skolas, es gribu viņiem super labu dzīvi. Un līdz ar to tev nav īsti variants kaut kur tagad nolīst zem spilvena un raudāt par to, ka tev viss ir slikti un tev nekas nesanāk. Un ko darīt tad? Piecēlies no rīta un... Es jau tajā brīdī, kad man bija tie 4 biznesi, es jau sapratu, ka ir tā viss, un es sāku meklēt palīdzību. Man bija pirmais biznesa. Mentoru es sāku meklēt. Es atradu vienu mentoru, es nezinu, kā es viņu atradu, un viņš man uzdeva vienkārši jautājumu, ko tev patīk darīt. Un tas bija labs jautājums tajā brīdī. Un tad es tikai izanalizēju, ko man reāli patīk darīt, un es sapratu, ka man patīk pārdot. Bet tā kā mēs tur, ar alus brūzi aizbraucam uz Ķīpselu un visu dienu stāstam visiem, ka mums ir labākais aliņš pasaulē, es sapratu, ka tā īsti es naudu nenopelnīšu, lai uzturētu to ģimeni, ka man vajag kaut ko nākamā līmeņu. Tajā brīdī, tas bija 17, 18 gads, tajā brīdī tu saproti, ka tā nākamā līmeņa pārdošana ir e-komercija. Ka tu neko nedari, tev nāk nauda. Kā ir e-komercijā, ja tu neko nedari, nāk nauda? Gandrīz. To es pēc tam mēģināju pārbaudīt, jo es tur visu kaut ko nedarbojos. Un tad es sapratu, ja mentors saka, jāfokusējās uz vienu, es nofokusējos uz e-komerciju, man kaut kā paveicās. Es biju tieši pirts skolā gāju tajā brīdī, un man mēs skolā gājām ar vienu pazīstamu kopā džeku, mēs braucām uz pirtu, un viņš saka, ka man ir produkts, ko es nevaru pārdot normāli internetā. Un viņam bija ideāls produkts internetam, un tur sākās man principā tāds riktīgās mācības e-komercijā. Tur mēs uztaisījām, es jau neatceros, kurā gadā,
tur reāli biznesa bija uz bankrota, un mēs viņu izvedām uz ļoti labu rezultātu. Un tā man bija tāda riktīga iesvētīšana e-komercijā, kurā es sapratu, ka, es laikam tu beidzot atradis kaut ko, kas tev sanāk, jo ja tu bez zināšanām šo visu izdarīji, tad visdrīzāk tur ir kaut kāda tā kombinācija, un tad jau mēs gājām tālāk, tur jau bija. Divi jautājumi. Ko tu izdarīji citādāk nekā tas Džeks, kurš bija to visu novērts gan arī līdz beigām, un tev nebija nekādas lielās zināšanas, bet kaut ko tu izdarīji citādāk nekā viņš bija centies? Šis ļoti labs jautājums. Es nezinu, ko viņš bija darījis, godīgi sakot. Es zinu, ka viņš bija sakārtojis kaut kādu bāzi, bija forša mājaslapa, bija kaut kāds viens speciālists, ko es noteikti izdarīju. Pāris mēnešu laikā bija daudz speciālistu, kas strādāja pie tā konkrētā zīmola. Man paveicās, es atradu ļoti labu cilvēku tajā brīdī, kas pirka mēdījus, kas bija darījis līdzīgā nišā. Un, tur nedaudz paveicās ar vienu cilvēku, arī, kas tur bija klāt. Bet arī viss pēc tam pārējais, kaut kā tā uzticība cilvēkiem, sapratni, ka tev vajag daudz cilvēkus, lai tagad es arī skatos uz tiem Latvijas online veikaliem, un viņi grib vienu cilvēku, kas viņiem izdara visu. Viņi nesaprot, ka tas ir 5, 6, 7, 10 cilvēku darbs. Ka to nevar izdarīt viens cilvēks. Un man kaut kā ļoti ātri atnāca tā sapratne, jo man tas pirmais bizness, viņš bija tāds, mēs bijām 20 MacGyveri, kurš nozīmē, ka visi dara visu. Un kaut kad, kad es to gāju tā izglītībai cauri par to biznesu, es sapratu, ka tomēr biznesa sastāv no tā, ka tev ir sastāvdaļas tajā biznesā, un katrs to savu sastāvdaļu izpilda labāk, ātrāk, efektīvāk. Un tas man palīdzēja tā izpratni, ka es nepaņemšu vienu cilvēku, viņš neizdarīs visu, bet ka man vajag salikt tomēr to puzli kopā, kura veidos to rezultātu. Un tas varbūt bija tāda galvenā atšķirība, tāda uzticība, pārliecība par to, ka vajag daudz cilvēks, kas to virza priekšu. Ir cilvēki, kas saprot tur dizainu, ir cilvēki, kas saprot tur ciparus, un katrs saprot savu lietu, un tad tev vajag apvienot tos visus cilvēkus, lai viņi strādā pie tā, ko tu gribi, un no tā veidojās rezultāts. Nevis tu tagad viens MacGyvers aizies, viss sabūvēs. Līdz kādam 50,000 tu vari sabūvēt, jā. Bet to arī īstenībā šodien es paņemšu, jo tev arī tas tavs video apstrādes džeku čats, kur ir nevis viens cilvēks MacGyvers, bet tev ir vesels komplekts ar cilvēkiem, un tu arī samontē uzreiz nenormālā ātrumā visu, ko tev vajag, un tas princips no tā 2018. gada kaut kā tomēr arī ir tagad. Kaut kā viņš nāk līdz visam cauri, kad es sapratu to, ka labi, es arī esmu nočakarējuši tiem pašiem editoriem. Man ir strādājuši ļoti daudz full-time cilvēku, kuri visi ir atvēruši pēc tam savas aģentūras. Un es darbojies, un tur es ļoti vienkārši atrasinājis. Man ir 20 cilvēki vienā grupā, iemetam, ko vajag samontēt. 20 minūtēs tev ir samontēts. Kaut kā tas princips arī tajā biznesā, ko mēs darām šobrīd, ir tā, ka tu slēdz. Tu saproti, ka pieņemsim, mēs taisam tur līdz 500,000. Lai mēs taisītu virs 1 miljonu mēnesī, tur ir jābūt komandai. Un tad tu visu saproti, ka tevi jebkurus priekšu dzīvē var aizvest cilvēki. Tu neesi, tu nevari. Ja tu esi tādās riktīgās uzņēmēju kurpēs, tu vari izteikt viedokli, tu vari iedot komentārus par kaut kādiem plāniem, bet tā visa darīšana tomēr ir citu cilvēku rokām. Tev nav tik daudz roku, lai visu izdarītu. Ko tu iemācījies par strādāšanu ar cilvēkiem vai komandas vadīšanu visos šajos gados? Es esmu iemācījies to, ka ir ļoti elementāri, man liekas, veids, kā ir jāstrādā ar jebkuru cilvēku. Ir jābūt kaut kādam skaidram, tur 2, 3, kaut kādiem mērķiem. Jābūt kaut kādam uz kaut kādu periodu. Es parasti mēģinu, jebkuru cilvēku, ko es ņēmu uz nedēļu un pēc tam uz mēnesi. Nedēļā mēs saprotam darba kultūru, respektīvi, vai viņš māca apdeitot, vai viņš māca atskaitīties par to, ko viņš dara, vai viņam ir šis struktūrālā pieeja. Bet to tu uzstādi, vai tu vienkārši novēro un gaidi? Nē, es vienkārši pasaku, man vajag, lai tu katru dienu atsūti, ko darīji vakar, ko darīji šodien, kādas ir problēmas. Tas ir tas, ko es saņemu. Vai arī, ja tie cilvēki jau ir iekšā, viņi tur saviem vadītājiem atbild par to. Un tas ir principā viss. Un nedēļas plānu mēs ieviešam parasti, ka viņi jau strādā patstāvīgi, jo tur nav jēgas ātrāk tos nedēļas plānus. Bet principā vai tu vāki smuki pateikt un saprast pats, ko tu darīji vakar, ko darīji šodien un kas ir tavs problēmas. Un tad mans darbs ir tās problēmas saprast. Lielākajai daļai Latvijas cilvēki, kas pie mums ir strādājuši, viņiem ir problēmas ar
Viņi nemāk strādāt ar lieliem budžetiem. Viņiem tas iekšējais bombs, ko mēs tur zinām ārā, jā, viņiem tas tāds ir iekšā. Pastāst par to vairāk, par to problēmu. Pieņemsim, mēs esam paņēmuši affiliate influencer cilvēku, kurš mēģina pirmo nedēļu sarunāt visus pavelti, lai pa mums kaut ko nopublicē. Es saku, man nevajag pavēlt, man vienkārši vajag, lai nopublicē, lai ir exposures. Man vajag vienkārši, lai iet lietas uz priekšu. Nu jā, bet tur 5,000 jāmaksā, 15,000 jāmaksā, vēl kaut ko. Es saku, jā, bet tas X rezultāts ir, tas atmaksājas. It makes sense. Jā, es saprotu. Un tā mazuma piegājuši, tu vari redzēt. Es nezinu, cik daudz, tur droši vien daudz latviešiem strādā, bet tur varbūt tādiem vairāk eksportējušiem latviešiem strādā. Bet, kad es ņemu kaut kāds cilvēks, kas Latvijā ir strādājoši, tu redzi to, ka viņiem nav tas fake it till you make it tas iekšā. Tā pārliecība, ka mēs ejam, mēs darām, kur būs publikācija, būs rezultāts, būs tās, ja nebūs, tad mēs to pieslīpēsim, nav šis te. Tā pārliecība par to, ko viņi dara. Un es arī saprotu, no kurienes tas nāk, tāpēc, ka Latvijā vienkārši ir jādara vienlaicīgi daudz lietas, un tad līdz ar to tā pārliecība pazūd, jo tev nav tā autentiskā lieta, ko tu dari. Tu pieminēji jau pāris minūtes atpakaļ par to, ka tam džekam, ar ko tu sāk strādāt, viņam bija ideāls produkts priekš interneta. Tu vari aprakstīt, ko nozīmē ideāls produkts priekš interneta? 17. gadā tas bija maza paciņa, viegla, par dārgu cenu. Tas bija... Dārga cena, tas ir, nozīmē, ko? 50 eiro, 500 eiro? 50 eiro, ka tu netirgo kaut ko par 15, 23 eiro, jo tev tur vienkārši nepaliek īsti nekāds marketinga budžets, nekas tev nepaliek. Bet ja tu tirgo viņam, mēs sākām tirgot, bija lētākais produkts 3,9, kad es aizgāju, man liekas, lētākais produkts bija 59 vai 45. Jā, 55 vai 59, respektīvi mēs ar tās cenas dabojām augšā pēc tam, tāpēc, ka tas noiets ir. Līdz to tas tev dod diezgan lielu marketinga budžetu, kas arī ir tiem, kas kaut ko eksportē un daudz pārdod, viņi ir jāsaprot, ka tie 30-50% ir tas, ko tu tērē vismaz sākotnē pirmos gadus noteikti marketinga budžetā. Un tas liekas traki, ka tu taisi mēnesī 300,000 un 100 atdod Zuckerbergam, kā liekas traki, tie cipari. Bet tajā brīdī, 17. gadā, tagad gan man domas ir mainījušās par to, kas ir labs produkts, bet 17. gadā tā bija maza, paciņa, viegla un dārga. Okay, tagad 2025. 26. gads. Kādas ir tavas domas, kas ir labs produkts internetā? Šobrīd manas domas ir, ka tas ir dārgs, liels un smags. Priekš manis. Tāpēc, kad es esmu, pieņemsim, man produkts maksā vidēji $3,000. Tas nozīmē, ka vidēji uz klientu mēs tērējam no $500 līdz $1,000. Tas nozīmē, ka ja mēs ņemam tur vidējais iepirkuma laiks ir mēnesis, tas nozīmē, ka tu teorētiski tev ir jāieliek uz mēnesi nauda ticībā, ka tas cilvēks atgriezīsies un nopirks. Cik daudz ir jauni džeki, kas ir gatavi nolikt tagad 100,000 vai 50 vai 30,000 ar cerību, ka man pēc mēneša nopirks. Visdrīzāk, ka nav daudz. Viņiem ir jābūt tomēr bišķi pieredzējušiem tajā, ko viņi dara. Smags, kāpēc? Tāpēc, ka tev ir individuāli līgumi ar loģistiku. Līdz ar to, ja kāds pat grib sākt darīt to pašu, ko tu dari, viņam ir jāizcīna tas individuālais līgums uz pārvadāšanas cenu. Vai arī viņam ir jāizveido pārvadāšanas struktūra, ja viņš veido ar konteineriem. Līdz ar to viņam ir jāsaprot kaut kas no mana pirmā biznesa, no loģistikas viņam ir kaut kas jāsaprot. Un tas investīcijas startā, lai tu vispār iestartētu, lai tu vispār iedotu kaut kādu rezultātu. Jo, ja mēs ņemam tos 40-50 eiro produktus, tagad katrs otrais jaunais džeks launčo savus internetu veikalus un kaut ko cenšas izdarīt. Es esmu kaut kādā tādā nišā ticis iekšā, kur es jūtos nedroši, bet vismaz es zinu, ka katrs jaunais džeks neienāks. Kad nav tik viegli to nokupēt. Jā, viņi man ir nokupējuši. Man tur Francijā tirgo tāpat kā es tirgo, viņiem ir labs apjoms. Es zinu, var nokupēt, bet tas prasa nedaudz tomēr resursus un zināšanas. Un tad tur jūties tā kā nedaudz drošāk. Jo runājot kaut vai tur ar ražotājiem tepat Eiropā, reti kurš būs gatavs tur ieguldīt 100, 200, 300,000 ar cerību, ka viņi atnāks atpakaļ. Viņi tomēr pieraduši, viņiem samaksā rēķinu, viņi saražo un tā kā tas biznes ir tāds varbūt mazāk pelnošs, bet viņš ir tā kā stabilāks, drošāks. Bet, tas ir tavs biznes, par to mēs vēl runāsim, bet ja tu vispār tāda ar savu internetu tirgošanās pieredzi, tev jāapsaka, ko ir labi pārdot internetā, kur vispār nav vērts ņemties ar to.
tādu plašāku skatu. Tu esi arī batoniņus tirgojis internetā. Jā, bija tāds laiks. Un visu kaut ko tu esi tirgojis internetā. Okay, tagad tu esi palicis pie lieliem, dārgiem produktiem, bet kā tev vispār tāds kopskats šķiet par to, ko ir labi un viegli pārdot un ko ir grūti? Nu, kā, man liekas, ka labi ir pārdot un viegli pārdot kaut kādu problēmu tomēr. Nu, ja tu risini kaut kādu problēmu. To ir nedaudz vieglāk pārdot, tāpēc, ka to var būvēt nišīgu interneta veikalu, kurš tā kā nišējās uz kaut kādu problēmas risinājumu. To ir labi pārdot. Tas var būt jebkurā tēmā. Tā kā pilnīgi jebkurā tēmā var būt kaut kāda problēma, ko tu risini. Man liekas, viņu ir svarīgi atrast, sajust viņu, un tad ap to var būvēt zīmolu. Jo noteikti, kad ir daudz, kas tirgo, nezinu, tur suņu pudelītes Amazonē miljonus apjomā, un viņi arī kaut ko pelna. Viss ir kārtībā. Bet es domāju, ka ja tu sāc, teiksim, daudz maz no nulles, un tev ir kaut kāda zināšanas par kaut kādu nišu, kaut kādu problēmu, kad, ja tu vari viņu nodefinēt un ap viņu uzbūvēt sevi kā risinājumu, tad tur ir principā jebkura niša. Jautājums ir, ko es visiem vienmēr saku, sagatavojiet naudu, jo jebkurā gadījumā biznesa izdosies vai neizdosies, viņu vajadzēs. Ja viņš izdosies, tev arī vajadzēs. Bet man nav tāds, teiksim, produktu saraksts, kur iet. Bet es teiktu, ka konkrēti problēma niša un zīmols, kurš iestājās par to, ka viņš to problēmu risina. Un man liekas, ka tas ir tāds. Bet, ja tu paskaties starp visām lietām, ko tu tirgo internetā, gan pats savs biznes, gan tur ir klientiem strādājis, pirms tev izdevās atrast šo savu biznesu, kas ir tās mācības, varbūt, ko tu esi sapratis, kādēļ tie iepriekšējie neizdevās tik labi, vai vidēji labi, vai slikti, un šis ir aizgājis riktīgi labi? Mana pārliecība laikam par to, kur es atrodos. Man piedzima trešais bērns, un es tieši tajā brīdī, kad man piedzima trešais bērns, man atnāca tā doma, viss pietiek, pelnīt citiem naudu, jāsāk ir uz sevi baigi fokusēties. Un pirmais, ko es gribēju palaist, bija tur suņu kaut kādi aksesuāri. Un tad es pareicinu vienkārši to matemātiku, un es saprotu, cik man paliek no viena pasūtījuma pāri, un cik man vajag dabūt pasūtījumus, lai es nopelnītu daudz maz to, ko es tur esmu iedomājies mēnesī. Un es saprotu, ka tas ir mežonīgs apjoms ar pasūtījumiem. Jo daudz suņiem jābūt. Jā. Jo daudz, suņiem tev vēl tā, bet tev ir katrs pasūtījums, tur vienmēr var būt kaut kāds čakars, var būt kaut kādas problēmas, vēl kaut kas, tur ir cilvēki iesaistīti, vēl kaut kas. Un es pats esmu testējis arī šādas visādas interesantas nišas. Kāds bija jautājums, es aizmirsu? Par to, ka tev bija pirms tam dažādi citi biznesi, kur tu pārdevi internetā visu kaut ko. Jā. Un tagad tev ir viens, kurš ir riktīgi aizgājis, un kas ir tā atšķirības starp tiem? Jā. Un te vienkārši es paņēmu to pašu produktu, un es salieku matemātiku, un saprotu, ka man paliek daudz naudas pāri. Un viss? Un tad, kad tev paliek daudz naudas pāri, saproti, ka tev ir iespējas ņemt cilvēkus, risināt, taisīt iepakojumu, taisīt zīmolu, darīt visas šīs papildus lietas, kas mani kā šīs nišas pārstāvja stiprinās. Otrs, ko es redzēju, ka manā nišā visi spēlētāji ir pilnīgākie dinozauri. Tas nozīmē, ka tu ieej lapā, tu nevari īsti nopirkt, vai viņi ir super lēni, vai kaut kas. Tu redzi, ka viņi vienkārši, nezinu, uz visu lielo Amerikas tirgu ir viens reāls konkurents, ar kuru ir jārēķinās. Viss pārējais ir trash. Tas bija arī milzīga atšķirība. Bet, principā, jā, tas, cik tu pelni uz katru pasūtījumu, tīrā tāda, tīrā peļņa, jo tu jau nevari īsti sareiķināt tīro peļņu, jo tu e-komā dari, tāpēc, ka tur ir atkarīgs no cost per acquisition, cik tev izmaksā, un viņš visu laiku mainās. Bet tu vismaz redzi, ka tev paliek diezgan daudz naudas pāri. Bet tu, man liekas, arī palīdzēji tas koku virtuvītes arī, vai ne? Mēģināt pārdot uz Ameriku. Un tur diezgan, un arī dārgs, un jūs pat, man liekas, pietiekami daudz naudas ieguldījās, un tāpat nekas tur neizdevās. Tas ir kā līdzīgs tam, ko tu tagad dari. Tur bija tā, ka mums ir jāsaprot, ka mēs ejam nišā iekšā, kur ir IKEA, kas ir 150 eiro vai kaut kas. Bet, labi, tavā niša arī ir Home Depot noteikti. Nē, bet tur ir ļoti liela starpība. Tur ir mežonīga starpība kvalitātē. Tur jāsaprot, ka tu tirgo Ķīnas sūdu ar Eiropas high quality. Tur ir milzīga starpība. Tur, kur mēs to mini to keisu, mēs sapratām, ka, ja mēs ejam šī nišā, tad mums ir jātirgo vismaz, ja viņi tirgojās, man liekas, Latvijā par 400 eiro, ka mums viņi jātirgo vismaz par kaut kā 1200, man liekas, mēs viņu tirgojām.
Un, vai viņas pirks kāds? Tas ir jautājums, cik daudz mēs esam gatavi tajā visā ieguldīt. Mūsu gadījumā bija kaut kāds konkrēts budžets no mūsu kabatas, ko mēs bijām gatavi patestēt. Mēs iztestējām to budžetu, mēs nedabūjām pirkumu. Līdz ar to tas mums kaut kādā ziņā pierāda to, ka vai nu mēs meklējam naudu un šo visu būvējam un ilgtermiņā tur pēc nezinu. Jo nav noslēpums, ka katra biznesa pirmie 2 gadi ir vienkārši izdzīvošanas jautājums. Vai tu vari investēt pietiekoši daudz? Lielākā daļa biznesa pirmos gadus vienkārši zaudē naudu, lai iegūtu kaut kādu klientu bāzi, kas viņiem dod atsauksmes un kas rada jaunu to klientu bāzi. Tas ir, tur nav noslēpums. Un mēs neatradām, kur investēt vairāk naudu. Mēs iztērējām, man liekas, ka 2,5 eiro, cik neatceros. Kas nav daudz, priekš produktu, kas maksā 1200, jo mums tā loģika parasti ir, ka mēs iztērējam 2 reizes produktu cenu, tad mēs saprotam, ir interesi, nav interesi. Pieņemsim, ja mēs runājam par otru projektu, ko mēs tajā pašā laikā testējām, kas bija hemoroīdu zāles, mums bija 3 pirkumi 2 produktu vērtībā, ka mēs iztērējam. Tas nav profitabli, bet tas ir ļoti liela zīme, ka tas ir kaut kas, ko var darīt. To tu palaidi beigās to pirkumu? Viņš ir apstājies pie ražotāja. Man ir tik daudz projekti apstājušies, tāpēc, ka ražotāji apdiršās. Man tiešām ir tik daudz, un tad līdz ar to es tagad arī eju to ceļu, ka visdrīzāk es pats arī visu ražošu. Tāpēc, ka tu saproti, ka ļoti bieži cilvēku stāsts par to, ko viņi var, ļoti atšķirās no to, ko viņi var. Un es esmu tur saskāries, un tagad, man ir parādījies diezgan daudz brīvu resursu, kurus es esmu gatavs likt iekšā un reinvestēt un darīt. Un mēs ejam, pagaidām, publiski es negribu to tā teikt, bet mēs ejam ceļu uz to, ka man nebūs nevienam vairs jāprasa, cik lielu apjomu mēs varam pārdot nākamgad. Atgriežoties pie drusku sākumā, tad šobrīd var pareizi teikt, ka tu saprati, ka viens fokusēts biznes ir labāk nekā daudz. Tā galvenā mācība, viens fokusēts biznes, kas tev nes stabilu naudu, palīdz tev būvēt nākamo fokusēto lielo biznesu. Kā neiekrist atpakaļ, kad tas viens tev ir nopelnījis un tu atkal izkliedējies uz 5, kas nepelna? Nē, bet skaties, te ir jau stāsts par uzņēmējdarbību. Vai tu spēj, kas ir biznes? Biznes ir kaut kas tev nes naudu bez tavas līdzdalības. Ja tu tur esi nonācis, tad tu vari būvēt nākamo lietu. Tad tu neizkliedējies. Tu uzbūvē nākamo lietu, atkal tieši tas pats notiek, tu būvē nākamo lietu. Man tāda šobrīd. Pieņemsim, mūsu oriģinālais biznes, par ko mēs neesam runājuši, vēl projām, kas ir e-komercijas aģentūra. Es tur nedaru neko. Tā tev vēl ir un tā darbojas? Viņa darbojas, viņa nes ļoti labu naudu man katru mēnesi. Pateicoties tai aģentūrai, mēs vispār varējām šo biznesu uzbūvēt. Jo, ja mums nebūtu, kas mums put food on the table, mēs nevarētu tur tagad iet. Un tas process ir tāds, tu uzbūvē kaut ko, kā biznesu, kurš tev nes naudu, un tad tu ej uz nākamo. Okay. Es nezināju, ka tev vēl ir aģentūra. Jā, mums tur ir 80% peļņa. Tā kā aģentūra biznesa, manuprāt, ir brīnišķīgs biznes. Vienkārši tas, ka viņiem ir kaut kādi griesti, kur tu saproti, ka mūsu tā sapnis ir, ka mūsu visi aģentūras klienti ir mūsu pašu zīmoli. Un tas būtu ideālais scenārijs, kur mēs virzamies. Ar aģentūru tirgo metas reklāmas, maksas reklāmas, ja? Tas ir... Jā, metā e-pasti ieteikumi par mājaslapām. Viņš saucās e-commerce, tur kaut kāds packages, jau vairs neatceros, senās bijis tajā mājaslapā. Bet ideja ir, ka mēs sākām ar to, ka full e-commerce team for cost of one employee. Bet tagad mēs jau sen nemaksājam kā one employee, tur jau ir stipri vairāk. Bet pamatā ir reklāmu un reklāmu daudzums un tā testēšana, kam iet līdz, protams, kad e-pasti un arī mājaslapu uzlabojums, gan mēs pagaidām tikai stāstam. Mēs neievēršam. Man 2 gados kaut kā nav, 3, pat nav izdevies atrast nevienu reāli cilvēku, ar kuru varētu uzbūvēt normālu mājaslapu konversiju departamentu, ja tā sauc, un tad mēs tā kā... Bet kā tev izdevies viņu automatizēt? Tu teici, ka tev tur nav jāiesaistās. Man ir vadītājs, kas vada to biznesu. Mans partners, kurš arī ir partners man jaunajā biznesā. Es no pirmās dienas, kas visi sāk biznesu, pirmajā dienā, ja tev ir kāds partneris, ko es iesaku, lai viņš ir, izrunājot atbildības. Es gribētu, lai tu vadi komandu. Okay. Es gribu darīt šito. Jūs sarunājat, man aizgāja kaut kādi 3-4 gadi, līdz tas varēja pilnvērtīgi notikt bez manis.
Bet tas nodoms jau pirmajā dienā mums bija, kad es nevaru komandu, es nestrādāju ar cilvēkiem. Es skatos, ko rītdien mēs varam darīt. Okay. Labi, tad parunājam par to, kas ir tavs galvenais fokus šobrīd. Kas ir tavs galvenais bizness šobrīd? Fokus droši vien tev ir vēl ģimene un sieva, bet tavs galvenais bizness šobrīd? Godīgi sakot, no naudas viedokļa galvenais bizness joprojām ir aģentūra. Ja? Bet no tāda nākotnes potenciāla ir tomēr ideja, ka man ir tāda bilde, ja, ko mēs taisījām, kur es ar tēvu stāvu pie polikarbonāta siltumnīcas, kur mēs esam kopā uzbūvējuši pirms 15 gadiem. Un mums šodien ir sapnis tādu polikarbonāta siltumnīcu dabūt katrā Amerikas mājsaimniecībā. Okay. Un tomēr tu saki, ka aģentūra šobrīd ienes vairāk naudas. Apgrozījuma ziņā vai peļņas ziņā? Peļņas. Nekā siltumnīcas. Es visiem nevajag lolot cerības, ka kāds jums parāda internetā, man tur raksta cilvēks, tu jau peldies naudā. Tas, ka tas ir miljons, ir uzgriezts, tas nenozīmē, ka tu dabūni tur. Ka paliek pār miljons. Ka reāli paliek pāri, jo tev ir apgrozāmie līdzekļi. Man ir iesaldēti PayPalā, Shopify payments, vēl kaut ap 200,000 man ir iesaldēti. Tur tā visa mērce, kas notiek aiz tā smukā apgrozījuma cipara, tas ir tas, ko es mācījos pagājušajā gadā. Tas nav tā kā vienkārši, mēs tagad uzgriezām miljonu, visi mēs tagad varam neko nedarīt. Tur tā spēle ir drusku savādāk tajā brīdī. Bet no ienākuma viedokļa aģentūra vēl projām ir visienesīgākais. Bet tas fokus, kur es redzu, ir siltumnīcas, šķūņi, mazās mājiņas, visu, ko. Kā man viens džeks teica, ka forši runāja, viņš teica, iedomājies, ir cilvēks, kuram paliek 55, 60 gadi, un viņam ir palicis, kur dzīvot vēl vismaz 30, 20 gadi. Ja? Turpmākos 20 līdz 30 gadus, kur viņš tērē savu naudu? Savā dārzā. Un es esmu paredzējis, ka es nodrošināšu visu to dārza lietas, uz ko viņš tērēs, ka es viņus nodrošinātu. Izņemot elektroniku biznesā, es negribu iet. Man liekas, tas ļoti sarežģīts bizness. Bet tajā, kas ir kaut kādas mājiņas, siltumnīcas, šķūnīši, ļoti daudz tādas interesanti produkti, kas ir dārgi, smagi, grūti transportējami, daudz jāieguldās. Tādi, kur tu zini, ka katrs otrais latvietis nevar tādu biznesu vēl uztaisīt. Tad, kad tev darbojas pamatā ar aģentūru, un tad kaut kur pilsētā sāk paklīst ziņas, ka Gustavs ir beidzot kaut ko uztaustījis, ka var labi biznesu baigi labi iet, bet vēl neviens nevar stāstīt. Neviens nevar stāstīt, tie, kas zina, tie nevar stāstīt, ko viņš tirgo, un tā ka saprat, ka kaut kas labi iet, bet nezinu, ko tirgo, un tad kaut kādu laiku. Pats nestāstīja publiski, ko tirgo. Un tad mēs kaut kad pirms pusgada, kad mēs sākām runāt, ka varētu uztaisīt podkāstu, teicu, jā, beidzot esmu gatavs par to runāt. Es parakstīju ekskluzivitātes līgumu. Un tas arī bija galvenais, kas man ir, jo nav jau... Ar ražotāju. Jā, nav jau baigi stilīgi, ka tu visiem izstāsti. Man jau ir kopējuši, es jau esmu redzējis tos kopēju. 1:1 visu nokopē. Man tēva bildi, visu 1:1. Tā varētu apsties. Un nav jau žēl dot informāciju, vienkārši neviens par to nemaksā. Man arī gribās to dot, tā kā es esmu dabiski, es joprojām neesmu atmetis to sapni, kad es visu to parādīšu, visu izstāstīšu. Vienkārši tagad es gribu pāriet no tā, ka tas ir 100 miljonu store uz to, ka tas ir biznes. Jo tas, ko es esmu lielāko galveno mācību iegūst, ka tu jau vari runāt par e-komerciju, par online, bet realitātē jau saknē ir vienkārši biznes, kuram tu automatizē pārdošanas procesu. Ja mēs redzam, kas ir e-komercija. Bet jā, es kaut kad šogad mēs parakstījām, vispār mums bija sarunas par to, ka mēs varbūt iegādāsimies to ražotni, un tur gāja kaut kāda partnerība, bet beigās mēs parakstījām ekskluzivitātes līgumu, līdz ar to es esmu vienīgais, kas viņu drīz tirgot Amerikā. Man nav vairs neko, ko slēpt, nav nekāda pamatojuma. Un tirgo siltumnīcas Amerikā. Es tirgoju siltumnīcas Amerikā, es varu atzīties visiem. Un kā tev veicās pastāst, cik ir šobrīd jūs apgrozat un pagājušajā gadā apgrozījāt? Tagad mums ir apmēram 300,000 mēnesī off-seasonā. Pagājušajā gadā mēs sākām 2024. gadā, un pirmajās 100, man liekas, kaut kādās 5, 7 vai cik tur dienās mēs apgrozījām miljonu. Tas bija labs sajūta no tā. Tas ir labāk nekā iztērēt 2,5 tūkstoši un nedabūt nevienu pirkumu. Tā ir bijuši labāka sajūta, ka tev tomēr ir matemātika saliekās pat pie tā pirmā mēģinājuma kopā. Un tad pusgadu plus mīnus mēs pārdevām 1, 2, 3 produktus mēnesī.
Jo tur sākās tā īstā pārbauda. Kādēļ tā? To metālu norūdīs, cik tu to vari paņemt. Jo man nobloķē pilnībā visu. Visu, ko var iedomāties, aiztaisīt ciet. Un tad tu paliec... Kādēļ tas notika? Tāpēc, ka tomēr strauja izaugsme, viņai nāk līdzi riski ne tikai tev, bet arī tiem, kas ar tiem strādā. Mēs to loģiski saprotam, ka, ja es uzgriežu 2. vai 3. mēnesī, mēs uzgriezām ap 300,000, man liekas, 2. mēnesī. Tas nozīmē, ko? Ja es fiziski izkešoju ārā naudu, aizbraucu siltajām zemēm un aiztais veikalu ciet un saku, sorry, Džeki, nebūs tomēr. Visi tie payment provideri, visi tie starpnieku kompānijas, viņas atdod klientiem naudu. Un līdz to, ko viņi loģiski dara, jauns Džeks kaut kāds ienācis, nekur neredzēts, viņi aiztais ciet vai uztais ļoti augstas limitācijas. Nobloķē, man bija viena brīdi, man liekas, pusi no naudas ieturēja. Vienkārši, lai mums te pastāv, pasīsimies, vai jūs varat piegādāt produktu. Man pa produktu ir jāmaksā, man pa piegādi ir jāmaksā, man pa visu ir jāmaksā. Un tur sākās tāda ļoti interesanta cīņa, ja, bez kuras nav uzvaras, kā tu saki. Un mēs pirmo reizi sāku meklēt investoru. Man liekas, dienu pirms Ziemassvētkiem ienāca investoru naudu, un mēs to visu atjaunojam. Es gribēju mazliet ar tevi vēl detalizētāk panākt par finansējumu. Tur minēja Shopify Payments, tur minēja Shopify Capitāls, tāds ātri pieskāries, vai drusciņi tā tagad lēnāk, drusciņi atpakaļ izskaidro, kādēļ tāds bija vajadzīgs, ko tas nozīmē, kādēļ biznesam tas ir vajadzīgs, kas tas tāds ir. Kāds no tā iegūst? Minēju sākumā, kad tas 1 miljonus uzgriez, viss, peldies naudā. Tā īsti nav. Tev rodās kaut kādi tur ātrāk maksājumi, tev aizkavējās kaut kādas izmaksas, vēl kaut kas. Un tev sāk trūkt kapitāls, lai tu vienkārši kā saka, piegādātu produktu. Un tad teorētiski ir pāris veidi, kā tu vari to naudu iegūt. Parasti tev ir kaut kāda sava nauda līdzi. Mums arī bija kaut kāda sava nauda līdzi. Tā beidzās. Nākamais, kur tu vari dabūt naudu? Tur, kur aizņemties naudu. Latvijā mums neviens naudu nedod, jo tas bija Amerikas uzņēmums. Rezultāts ir Amerikas uzņēmumā mums neviens nedod, tāpēc, ka mēs nekas tur neesam Amerikā. Tad es sakārtoju tur ITN un vēl visādi dokumentus sakārtoju, lai es tur skaitītos kaut kas. Un trešais variants ir kaut kāda sponsoru nauda. Ne sponsoru, bet investoru naudu. Bet investoru naudai ir problēma. Tev ir jādod kaut kas pretīm pret to. Un mūsu gadījumā mēs atdevām daļas. Kas tajā brīdī ir visvieglāk, bet, ja tu ņem tādā ilgtermiņā, tas ir visdārgāk. Jo tās daļu vērtība diezgan strauji aug. Un tad pirmais mēs dabūjām naudu, pirmais mēs atnācām ar savu naudu, tad mēs dabūjām naudu. Paralēli, lai cilvēks, kas dzīvo, saprot, ka mums maizi dod cits biznes. Līdz to mēs varam atļauties šeit spēlēties ar tiem cipariem un vēl kaut ko darīt, tāpēc, ka mums ir kaut kas mums dod to maizīt. Un tad mēs sakārtojam visu to juridisko daļu no manas puses. Tur es dabūju tur ITN numuru un tur vēl citas lietas, kas Amerikā ir svarīgas. Es varēju sākt iet meklēt naudu pie vienkārši aizdevējiem. Tā ir nauda, tā ir dārga nauda tādā ziņā, ka tu tur maksā 8 līdz 15, 10 līdz 20% gadā par to naudu, kas skaitās ir kā daudz. Bet tu neatdod atpakaļ nekādas daļas, neko. Tu vienkārši paņem naudu un to naudu atgriez atpakaļ. Un tad viens klasiskais, tu ej pie kaut kādām bankām, bet tagad ir ļoti daudz mūsdienīgi agregātori, nezinu, kā viņus nosaukt pareizi. Iespējas, kā dabūt naudu. Mēs sākām iet pie pilnīgi visiem, kas aizdod naudu e-komercijā, un par to, ka mēs esam Amerikā, par to, ka mēs esam tajā tirgu, mēs sākām saņemt piedāvājums no dažādām kompānijām. Un kas bija vislabākais, ka pēdējo piedāvājumu mēs saņēmām no Shopify. Kas ir jūsu internetu veikala? Jā, mūsu internetu veikals ir uz Shopify. Mūsu maksājuma procesings, kas arī bija milzīga problēma. Mums bija PayPal visu laiku. Tagad mums ir gan PayPal, gan Shopify Payments. Tad tas arī viss ir Shopify. Tas ir vienā infrastruktūrā iekšā. Un pēdējais, kas mums tagad ir kapitāls, kas ir tajā pašā infrastruktūrā iekšā. Un, lai mūsu biznesa pastāvētu, mums vajag Shopify Payments, mums vajag pieņemt maksājumus, un mums vajag kapitālu, lai mēs varētu attīstīties, iepirkt tur produkciju. Tagad mēs iepērkam produkciju tur uz nākamo gadu, vēl kaut ko, lai mēs varētu augt. Un tas viss ir tajā vienā infrastruktūrā iekšā. Labi, tas izklausās labi. Tad man ir maziņš Shopify veikals, kādēļ, lai es nedarītu to uzreiz, un kādēļ katrs to neizdara tā, ko es atveru šodien, un man uzreiz ir viss šīs 3 lietas. Tev
Shopify Payments tev pārbaudīs. Mums aiztaisīja Shopify Payments iet pēc 20 dienām, kā mēs strādājam. Aiztaisīt ciet naudu, atdos pēc pusgada. Tā kā tur bija, man liekas, ka 100,000. Tev jāpierāda viņiem, ka tu esi uzticams partneris. Jā, tu viņiem pierādi to, ka tu esi uzticams partneris. Kā tu to izdari? Turpinot strādāt un piegādāt progresīvu. Ļoti elementāri. Nenomirstot, kā es teicu, pirmie 2 gadi biznesā vienkārši ir jāizdzīvo. Lai tu dabūtu Shopify kapitālu vai kaut kādu aizdevumu, viņi visi skatās uz tavu revenue, uz to, ko tu ģenerē. Un pret to tavu revenue viņi tev izsaka piedāvājumu. Un līdz ar to, ja tu neko neģenerē, līdz ar to tavs piedāvājums būs nekas, jo tev nav nekā. Mūsu gadījumā mūsu stiprā puse bija tas, ka mums ir apgrozījums, mums ir ko parādīt, ka mēs esam reāli. Mums ir biznesa šeit, te ir interesanti. Lai gan biznesa jums bija cik gadu? Viņš nebija arī, tas nav 10 gadus ilgs uzņēmums. Mēs no sākuma palaidām visus mūsu aģentūras tur kontiem, tā bija milzīga kļūda. Mēs tikai vasarā, tā kā 1. gada vasarā, tad 4. gada vasarā mēs pārslēdzāmies uz jaunu uzņēmumu. Līdz ar to tas uzņēmums vispār super svaigs. Pastāst šito mazo punktu. Bija sākumā uz aģentūras kontiem, milzīga kļūda. Okay. Lielākā kļūda bija, ka mēs sākumā visu palaidām uz vienu kompāniju. Un kas tas ir? Tā ir ļoti milzīga problēma. Shopify veikalu uz savu otru biznesa vārdu. Jā, uz otru biznesa vārdu, jo biznesa atšķirās. Un tas nozīmē, kad mums ir jāstāsta, ko mēs darām, un mēs stāstām, mēs darām to un to. Viņiem likās, nesapratu, ko tu jūs īsti darat. Un tas, ko es visiem iesaku, ja jūs esat uztaisījuši biznesu, kas kaut ko tur dara, ja jūs taisat jaunu biznesu, jūs to taisat kā atsevišķu kaut ko. Varbūt no pirmās dienas, es nezinu, vai tas atmaksājās, bet var mēģināt teorētiski tādā Amerikā uzņēmumā maksāt $400. Tas it kā nav nekas sarežģīts. Un mēs tikai kaut kad vasarā sapratām, ka mums pilnībā viss ir jāizbīd projām uz jaunu uzņēmumu, un tad uz mums skatās pavisam savādāk. Jo mēs esam mūsu nosaukums, mūsu mājaslapa, viss ir kopā vienots, tur nav nekāds un, tur ir viena konkrēta lieta. Skaidrība. Jā, ir skaidrība. Visiem, kas ar mums runā, kas mums dzird un redz pirmo reizi, viņi saprot, ok, šitie džeki tirgo tur gardening accessories un tur greenhouses un whatever. Visiem ir skaidrs, ko viņi dara. Un tas bija tāda kaut kāda latviešu domāšana sākumā. Mēs visu darīsim visu. Jā, bet tur kaut kādā brīdī mēs pārslēdzāmies, un tad īstenībā arī daudz, kas jau sāka. Tad jau mēs sākam pieskarties brandingam, jo brandings principā ir skaidrs asociācijas mērķtiecīga būvēšana. Jā, tad mēs arī sākām. Es brandingā līdz šī gada kaut kādam tur mēnesim bija ieguldījis $500 tieši. Līdz ar to kaut kādā brīdī saproti, ka tu gribi atšķirties, tu gribi būt dārgāks, tu gribi būt unikālāks, un tev ir jāiet uz brandinga ceļš, jāinvestē tur iekšā. Atgriežamies pie kapitāla. Jūs tam pieteicāties, un ko tas jums ir iedevis tagad? Tagad mums ir kontā stāv $500,000. Kur jūs drīkstat? Kur es drīkstu rītā aiziet uz sarkanā uzlikt. Tā kā es daru, ko gribu ar viņu. Vienkārši viņš ir jāatgriež. Bet mums atkal doma, ka mēs ņemam visu maksimāli daudz, cik mēs varam paņemt, lai mēs to naudu izgriežam un varam paņemt vairāk. Jo jebkurā gadījumā e-komercijas biznesa, jebkurā gadījumā biznesa vienmēr būs par to, cik lielam kapitālam tev ir piekļūt. Tas nozīmē, cik daudz tu vari pārdot. Respektīvi, ja es gribu pārdot 2 miljonu mēnesī, man vajag $500,000 uz kontu. Ja es gribu pārdot 10 miljonu mēnesī, man vajag 2,5 miljonus kontu. Tev visu laiku jābūt, es esmu sareiķinājis, man jābūt 1/4 naudas no tā, ko es griežu, man ir jābūt uz konta pieejamai, ar kuru es varu operēt, domāt, risināt, virzīties uz priekšu. Un, tagad tas ir aizvirzījis pie tā, ka mēs esam gatavi tur 2 miljonu apgrozījumam, un mēs nekādā gadījumā neapstādināsim piegādes. Tur nebūs nekādi jautājumi par to, vai mēs varam izpildīt to, ko mēs esam apsolījuši, ja mēs no šodienas līdz nākamajās 30 dienās uzgriežam 2 miljonus. Lai tu to varētu izdarīt, tev ir jābūt kapitālam. Tāpēc visiem saka, kas būvē biznesu, vienkārši tev ir jābūt kapitālam. Nevis varbūt kontā, bet vismaz viena zvana attālumā. Tu zini, ka tu vari dabūt kapitālu pret kaut kādiem tev nosacījumiem. Un mūsu gadījumā mēs vienkārši paņēmām visu naudu, ko varējām paņemt, lai tagad to naudu izgrieztu. Un tad, kad mums sāksies reāli gardening sezona, decembris, janvāris, mēs varam paņemt tur 5, varbūt miljonus, un mēs varam to visu sagrūst konķikos, aizsūtīt un nākamgad moši peldēties naudā. Bet tu pieģistrēji uzņēmumu Amerikā. Uzreiz jau? Kāpēc? Man vispār ir bizness pēdējos 5 gadus tikai Amerikā. Man arī aģentūra iz Ameriku,
visi man, tie uzņēmumi ir Amerikā, jo tev, bišķi nopietnāks tevi skatās, ka tev ir Amerikas uzņēmumi. Jo tev arī ir Amerikas klienti, ja? Man ir arī Amerikas klienti, man ir kaut kā no Eiropas varbūt arī klienti, bet pārsvarā ir liela veikala, kas ir tur UK, Amerika, Dubaja, Singapūra, viņi ir starptautiski. Un man arī visa komanda ir attālināta un man liekas, varbūt 1,5 latvietis, kas strādā pie maniem. Nav daudz latviešu, kas pie mums strādā. Bet tu esi visu kaut kur apskatījies pasaulē, kur reģistrēt uzņēmumus. Tu biji vienbrīd dzīvoji Dubajā pats? Man ir Dubajā uzņēmums, es esmu Dubajas rezidents. Man savu turienu arī virzās kaut kādi līdzekļi. Tajā gadā tos tu izvēlējies reģistrēt Amerikā? Vienkārši tur ir mums nedaudz savādāk tā struktūra. Tā uzņēmuma struktūra mums ir, tas ir viens no uzņēmumiem. Mums ir Latvijā uzņēmumi, mums ir Dubajā uzņēmumi. Tad mēs veidojam kaut kādu, mums izdevīgu struktūru, kurā mēs varam to visu naudu reinvestēt un augt, nevis noņemties ar kaut kādām nodokļu nomaksām. Tāpēc mums ir uzņēmumi dažādās valstīs, jo tad tu vari efektīvi to naudu virzīt pareizi tā, lai tev visu laiku tā nauda pieejama tev kaut kādām nākamajām darbībām, reinvestēšanai un tādām lietām. Un mums arī pārsvarā visi cilvēki, kas strādā, visi ir uz kaut kādiem līgumiem, mums nav tādi patstāvīgi darbinieki, pa kuriem mēs tur maksājam pilnos ar sociālās nodokļus vai kaut ko, jo viņi nav vienkārši vietējie. Teici, ka tev ir pusotrs cilvēks no Latvijas. Jā. Pārējie ir visu kaut kur, visi strādā attālināti. Kāds to visu nomenedžē tā, lai tas process notiek un notiek kvalitīvi, konkrētspējīgi un ar izaugsmu? Kaut kādi key cilvēki, kas strādā, viņi tomēr ir ļoti ilgstoši strādājuši, kas vada tālāk tos visus komandas. Līdz ar to mēs teorētiski strādājam tur ar 1,5–2 cilvēkiem. Personīgi komunikācija ar komandu ir bišķi mazāk, bet es vienkārši visiem atgādināšu, kas ir pakalpojumu biznesa. Pakalpojumu biznesa ir nopirkt pakalpojumu lēti un pārdot dārgi. Tā ir pakalpojumu biznesa būtība. Tad mēs saprotam to, ka top media buyeru Latvijā un top media buyeru Indijā starpība ir apmēram 10 reizes. Mums ir šobrīd tur, media buyers, kurš, es domāju, saņem kādas 10 reizes vairāk nekā viņa tētis saņem. Viņš tur visu ģimeni uztur, viņš mums sūta video, kā viņš ir marmorā izlicis visu māju, viņš tur reāli bagāts cilvēks. Un arī tā darba kultūra un tas viss man tomēr vairāk patīk cilvēkiem tomēr, ka tu esi viņu paņēmis no kaut kāda reģiona, kurā viņš ir labi izsities. Labi izsities, jā, un tad tu viņu turi. Es vienmēr man patīk cilvēkiem maksāt vairāk nekā citur maksā, bet, kad tu ņem cilvēks no Latvijas, to ir grūti izdarīt. Jo, ir daudz lielas kompānijas ar lieliem budžetiem, kuras ir gatavas maksāt tur, 5–6 tūkstoši, bet mēs kādam indietim maksājam 5, tad tur ir cita attieksme. Tur ir pusotrā sekundē atbildes, jebkur tev jautājumu, risinājums. Tur ir pilnīgi cita attieksme pret darbu, pret to visu, līdz to. Jā, bet tie key cilvēki, viņi tomēr ir, viņi ir gadiem strādājuši, izaudzināti, veidoti, mums iekšā. Tagad mēs atkal ejam to nākamo soli. Visiem arī, kam ir cilvēki, pie viņiem strādā, ir tie vairāki soļi. Ir pirmais solis, ka tu ņem cilvēkus, kuriem tu maksā 1000 mēnesī. Otrais solis, kad ir tie 2–2,5 tūkstoši. Un tad ir tas trešais solis, ka tu maksā cilvēkiem 5000 mēnesī un uz augšu. Un mums ļoti interesanti šobrīd ir tas posms, kad mēs lēnām sākām ņemt tos 5000 plus cilvēkus. Un ļoti daudz, kas ļoti mainās. Pastāst par to. Tu ņem gudrāks cilvēks par sevi. Jo līdz tam 5000, man liekas, ka tu ļoti bieži, kā varbūt kompānijas līderis vai vadītājs, tu tomēr, tu esi nedaudz pieredzējušāks nekā tie cilvēki, kas pie tevis nāk strādāt. Bet tad, kad tu nāc ņemt tos cilvēkus pēc 5, tavs vienīgais mērķis ir, lai viņi tev kaut ko jaunu iemācās, lai viņi kaut ko iedod tev tā kā vairāk nekā tu redzi. Un tas ir tas, ko es esmu vienmēr sapņojis, ka tu vari būt ar cilvēkiem telpā, kuri gudrāki par tevi. Un to es tikai tagad realizēju, tur pēc 5 gadiem aģentūrā vēl kaut ko, kad tev atnāk darbs un tev liekas, wow. Vai pieņemsim ar tevi atļauties strādāt, ja? Ir jāaiziet līdz tam brīdim, kad tev atsūta darba, liekas, wow.
To Kā Džeki tu labi. panāci, kad cilvēki ar tādu zināšanām saka, ka es strādāšu pie tevis tagad full-time un... Man tomēr ir pasaules darba tirgus, jāsaprot. Ja tev ir lokāls darba tirgus, tev tomēr ir jābūt, tev ir jādod vairāk. Tev ir tam jābūt. Tad, kad tev ir globāls tirgus, principā spēle ir no kura reģiona tu paņem cilvēku un cik tu viņam maksā. Okay. Tā ir galvenā. Protams, pēc tam tur ir vēl kaut kāds nianses, ja, bet tomēr tur, kā man teica, ka smējās, kad es dzīvē nav melnraksts, pateica, ka nauda ir svarīga dzīvē. Kad visiem patīk teikt, ka naudai nav nekādas nozīmes dzīvē, galvenais tur mīlestība. Bet es teicu, ka nauda ir svarīga, jo to ar naudu var pirkt un darīt lietas pavisam citā līmenī. Un tas pats, man liekas, ar cilvēkiem, tāpēc, ka es eju uz to globālo attālināto tirgu, man nav baigi daudz, kas jānodrošina. Man jānodrošina forši interesanti projekti, ar kuriem strādāt, un labs atalgojums. Ja šīs divas lietas saliek kopā, mēs tiešām iegūstam super interesants forši cilvēks. Bet mums arī daudz kas mainījās. Mums ir bijis tā, ka mēs mītinga laikā atlaižam cilvēku. Dēļ tā, ka viņam ir nepareiza attieksme. Piemēram, ko tas nozīmē? Viņš neienāk, kā saka, ar iedvesmu pārējai komandai. Zoom mītingā, jā? Jā. Tad pēc tam tā komanda saprot, mums te ir bišķi pamainījušās prasības pret situāciju. Un mēs arī gājām ļoti cēlu ceļu, lai tur nonāktu, ka tu vari darīt tādas lietas, jo mums arī bija ļoti ilgi, mēs spēlējāmies ar cilvēkiem, visu kaut ko tur mēģinājām viņus izvilkt, vēl kaut ko. Tagad ir vienkārši, neperformē visu, paldies par dējām. Darba tirgus ir plašs un cilvēki ir daudz, un mēs tā ļoti vairs nespēlējamies. Pastāst, mums vispār nav pieredze strādāt attālināt, mēs strādājam visi šeit plēc pie plēc, un tad ir man interesanti dzirdēt par tiem, kas ļoti pozitīvi izskatās par tādu, tā kā tu strādā attālināt pa visu pasauli. Kā izskatās tāda, darba nedēļa, struktūra, daily check-in, kad jūs sazvanaties, nesazvanaties, asinhroni, sinhroni, kā tas viss notiek jums? Baigi vienkārši, mums ir vienreiz nedēļā zvans, saliekam plānu nedēļai. Mums ir Trello, Kanbans parastais, ja papētiet tur to do till, līdz kuram jāizdara kas, saliekam sarakstu, daily, pēc tam updates ir par kaut kādām lietām, kā viņas virzās priekš, tas, ko es teicu tur. Bet, pieņemsim, man tādi pieredzējušāki cilvēki man neatskaitās, man neinteresē. Man interesē tādi, teiksim, jaunie, ja, lai vienkārši saprastu to darbu kultūru. Bet tādi, pieredzējušāki cilvēki, viņi neatskaitās daily. Bet, principā, tev ir daily, ko es izdarīju, ko es darīšu, un tad atkal jauns nedēļas plāns, saliekam plānu, ja izpildam 100%, значит, pa maz uzlikām, ja izpildam 80%, ideāli, esam trāpījuši šī sievietā. Tur ir ļoti daudz riski, protams, par to, ka tur cilvēks varbūt neko nedara, vēl kaut ko, bet esot tajā nišā iekšā ilgstoši un, teiksim, paņemot tur 13. email marketing speciālistu, tu jau saproti to darba apjomu. Līdz ar to arī mums tie cilvēki, viņi nestrādā 24/7, bet viņi dara kvalitatīvu, labu darbu, un mums, mēs pēdējos 5 gadus, mums ir bijis office, man liekas, pusgadu, bet tā bija vienkārši naudas izmešana pa lielu. Un kā ir kaut kāda komandas kultūra un to visu, tas ir vispār iespējams to uzbūvēt, ja katrs individuāli strādā vienkārši savā līnijā un tur paralēli baigi viņi savā starpā. Nē, viņi satiekās, mums ir tie mītingi reizi, pirmdien, piekdien ir mītingi un kaut kas pa vidu arī ir kaut kāda performance zvani, jo es aģentūras darbā nepiedalos, tik ļoti es nezinu, cik precīzi ir tie mītingi, bet tā komandas kultūra tur ir no pirmās dienas, kā viņai ir apakšā tas, kad, man bija partneris, viņš atnes to vārdu manā dzīvē dominācija. Ja, mums tas dominēšanas, tā kultūra apakšā, tā honestly, ka mēs runājam par visu, kā ir, mēs ejam, sasniedzam, daram. Mums ir tās vērtības salikts, bet viņas jau lasās ļoti ātri. Kad tev ir tāds mītings, kurā tu pasaki cilvēkam paldies, tev droši vien šī nav īstā vieta, jo tu tur atnes pilnīgi kaut kādus mītingu, tad pēc tam pārējie saprot, ka tas nav pieņemami. Bet droši vien tādā kaut kādā dziļā līmenī kultūru uzbūvēt. Mēs varbūt esam pa jaunu vienkārši tajā, ko mēs darām, mēs vēl nezinām, kur tas aizvedīs. Un tas atkal atkarīgs no nišas. Ja tev ir super kreatīvs darbs, kur tā jūsu kombinācija veido kaut kādu skaistumu, mūsu gadījumā tomēr esam precīzi sadalījuši, kas ko dara,
kas ir tas rezultāts, uz ko viņš iet, un tad viņiem pat, es domāju, vieglāk strādāt, ka viņiem nav tas office. Un tur arī no atalgojuma viedokļa, tu vari maksāt mazāk, jo viņiem ir tāds, teiksim, brīvs darba laiks. Tā kā tur ir daudz bonus, bet pie tā ir jāpierod. Okay, interesanti. Labi, bet vispār bez tā pieredzes stāsta, bez siltumnīcām tu darbojies, tomēr visu kaut kur, tev ir podcasts par ģimeni. Jā. Tev ir tas projekts, ko es līdz galam nesaprotu, kas ir tas Izdzen Bomzi projekts, tas ir ar tās sirds projekts, vai tas ir kaut kas vēl viens bizness? Tā kā tu tomēr esi visu kaut kur salicis iekšā. Man tas pagājušais gads bija tāds žoskijs diezgan ar to 1 miljonu, ar tiem 4 bērniem, pie tiem vēl 4. bērns, 4. bērns no 5 šogad. Tur bija tas viss gaidīšanas process, 3. bērns vēl kaut kas. Un es sapratu, ka man kaut kā ir jādod atpakaļ. Kaut kas jādod atpakaļ. Man atnāca tas bombas manā dzīvē, viņš atnāca, ka tas ir tāds mūsu iekšējais ierobežojums, jebkam, ko mēs gribam izdarīt dzīvē. Katrs no mums kaut ko grib izdarīt, un ja viņš to nevar izdarīt, viņiem ir ierobežojums, tas iekšējais bombas. Varbūt tu esi bieži dzirdējis cilvēki, kas prasa, viņu pirmais jautājums pēc jebkuras tavas pieredzes būs, cik maksāja. Tas ir viens kaut kāds piemērs, bet viņi ir daudz tie iekšējie bombas. Un man kaut kā atnāca ideja, jāuztais pasākums. Izdzen savu iekšējo bombas, kur es vienkārši biju izdomājis, ko es gribētu pastāstīt. Vairāk tādu iedvesmojošu stāstu par to, kā sasniegt lietas, ko tu gribi sasniegt dzīvē. Un es uztaisīju vienu video, un uz to pasākumu atnāca 100 pār cilvēki. Bet es viņu biju uztaisīju tur ar vispār undergroundā, vispār neko. Un tad es kaut kā sapratu, ka jāuztais lielāks pasākums. Un tad 2,5 nedēļās mēs savācām Fantadromu 500 cilvēkus. Un pēc tam radās vispār koncepts, kā atbrīvoties no savu iekšējo bombu, tā saucās pasākums, un pēc tam radās tas koncepts. Mēs tagad vispār esam salikuši arī tur kaut kādu informāciju, bet tas nav bizness. Tas ir kaut kāda sava veida giving back, ir kaut kādas lietas, kam es esmu gājis cauri. Vienkārši man ir cilvēks, kas viņus sapako, rāda, dalās. Tagad tur būs arī izaicinājums. Kaut kādas lietas jau tur būs, bet tas nav mērķis pelnīt vai tur vēl kaut ko. Tas ir vienkārši, lai tāds mantojums, es teiktu, latviešu tautai no manis, ko es esmu šobrīd sapakojis un iedevis. Okay. Ģimene auga atkal tas arī ir tas vairāk, ka manai sievai. Viņa ir ģimeņu, viņa ir dūla pēc profesijas, vecmāte un dūla. Viņa ar sievietēm ļoti daudz darbojās, bet mums kaut kā tā ģimenes tēma ir, liekas, interesanta. Un tur arī pilnīgs tāds giving back projekts, kurā mēs vienkārši taisam, maksājam katru epizodu tur 400-500 eiro, lai viņu safilmētu, ieliktu iekšā un vienkārši dalīties kaut kādiem arī mūsu. Jo mēs, kā es to teicu, mēs ar sievu sākām kopā. Biznesa sākās, kad viņa parādījās manā dzīvē. Tad mēs te visai peklē esam gājuši cauri, un tad ir kaut kādas lietas, ko mēs sapakojam, smuki iedodam. Ir ļoti labas atsauksmes bija, un tad tas tā kā motivē mūs virzīt. Bet tie nav biznesi, tas ir tiešām tāds tas hobijs, ko es teicu, ka tu dari kaut ko citu, lai nedaudz atslēgtos no tās savas ikdienas. Un pateicoties Izdzen Bombas, es dabūju investoru, jo viņš ieraudzīja, ko es varu 2 nedēļās izdarīt. Viņš saprata, šitais džeks var pacelt visu, es dabūju investoru. Un pateicoties ģimene auga, es nezinu, ko es vēl dabūju. Nezinu, kaut kas gan jau salikēt. Bet man bija ļoti interesants arī tas stāsts, kad es pirmo reizi uztaisīju pasākumu ar bērnu fondu, kopā bērnu fondu Streets, laikam saucās. Mēs uztaisījām pasākumu, es tur visu tur apmaksāju, izdarīju. Un man tajā dienā atbloķējās Shopify Payments un man iedeva finansējumu. Tas notika tajā pašā dienā, kad man bija tas pasākums labdarības. Un kaut kā ir tā kombinācija, ka tu sāc kaut ko dot atpakaļ, tu sāc darīt kaut ko no sirds, un tev biznesā pēkšņi kaut kas izkustās. Un es tos tā kā vienā brīdī to sajūtu, un tāpēc man ik pa laikam ir kaut kādi šādi projekti, kurus vienkārši metos iekšā, visu apmaksāju, un skatos, ja tur kaut viens cilvēks iznāks ar kaut kādu uzlabojumu dzīvē, tad job is done. Labi, teikt, kā es noslēgumā iedomājos tāds segments, kad šitos pēdējās minūtes tev bērni pēc 10 gadiem vai 15 skatīsies, un viņi teiks, ko Gustav, tu no visas pieredzes, kas tev ir šobrīd, nezinu, tāds top 2-5 lietas, tu gribētu viņiem nodot par dzīvi, biznesu, darbošanos, savu ceļu atrašanu? Es gribētu viņiem nodot to, ka tā pārliecība par sevi un pārliecība par to, ka tu vari kaut ko izdarīt. Vienīgais garants, kā viņa nepiepildīsies, ir, ja tu pārstās kaut ko darīt, ja tu padosies. Un man liekas, ka
pārliecība un ticība, ka tu vari izdarīt kaut ko lielāku, kaut ko vairāk un kaut ko, kas tevi tiešām motivē tajā brīdī. Un tā ticība to visu laiku darīt, līdz tas tev izdodas, tur meklēt to pusi, meklēt tos veidus. Man liekas, ka tas ir tāds dzinējspēks jebkuram cilvēkam. Es domāju, ka viņi jau to ģimenes tēmu, jo viņi tāpat būs sapratuši, ja tomēr mums jau ir 4 bērni, nezinu, ka pēc 15 gadiem cerams, ka būs vēl. Par to ģimenes vērtību kā tādu, es domāju, ka viņiem nebūtu jānodod, bet tas, ka tā neatlaidība, tā ticība un nepadošanās ir tā kā visa pamatā. Un man liekas, ka ir forši atrast kaut kādu to lietu, kam ticēt, uz ko virzīties. Un bieži vien mēs meklējam tās lietas kaut kur citā universā vai citā kaut kādā vietā, bet viņas ir bieži vien turpatās. Nezinu, ko tu šodien dari, to lietu, ko tu šodien dari, un tīri ir vislabāk. Un tici, ka tā lieta, ko tu šodien izdarīsi, viņa tev parādīs to nākamo pakāpienu, uz kur tev jākāp, to nākamo lietu, kas tev jādara. Un bieži vien tas būs diezgan bailīgs kaut kāds solis, bet mēs tomēr dzīvojam vienreiz. Un mēs tomēr dzīvojam šodien. Un mums jāsaprot, ka ja mēs šodien darām kaut ko, kas mūs neapmierina, tad mēs padiršam savu dzīvi. Un tādas ļoti banālas frāzes, bet tu kaut kā beigās saproti, ka tas ir viss vienkārši par šo dzīvot šeit un tagad, darīt to, ko tev reāli patīk un ticēt, ka tu vari izdarīt pilnīgi jebko, ko tu esi iedomājies. Un tas tev atved un parāda un iedod kaut kādu to nākamo zvaigzni, kurai sekot. Un ja man tur kaut kad bija mērķis, tur, nezinu, miljons, ja tas pats miljons, es uzprintēju $1 000, noliku uz galda, pēc 100 dienām viņi atnāca. Tagad man mērķis kaut kāds vēl nākamais. Un tas jautājums sev, vai tu to vari? Viņš ir tāds interesants. Tā kā es nezinu, man tāda viena lieta nav, ko jums iedod bērni, bet es runāju par saviem bērniem, nevis klausīt. Bet tas, jā, tiešām tas kaut kāds tā sava pakāpiena apzināšanās un vēlme uzkāpt uz tā nākamā pakāpiena un to dzīvi redzēt kā tādu ceļu pa trepēm uz augšu. Ik pa laikam apsēsties uz tā pakāpiena, apskatīties apakaļ un ieraudzīt, wow, cik krūti ir bijis. Bet kur vēl ir jāuzkāp. Un tur tas vieglums, grūtums, par ko mēs sākumā, ka tu dari grūtas lietas viegli. Es vienmēr stāstu to piemēru par tām priedēm ziemā, ka mēs staigājam pa mežu. Mēs skaistas priedes nosnieguši, vai ne? Bet cik tonnas sniega viņas tur uz tām saviem zariem. Un man liekas, ka tas skaistums arī skatīties uz cilvēku un domāt, wow, pasties, cik daudz viņš tur, bet viņš tik skaists tajā ir. Paldies, ka klausījies. Un ja šīs tēmas tev ir vērtīgas un interesantas, tad droši var arī pierakstīties Asketika podcasts YouTube, Spotify un Apple podcasts platformās. Tu droši vari arī mums rakstīt uz hello@asketika.com un kopā veidosim spēcīgus zīmolus.